Nu, ko, draugi, esiet sveicināti. Prieks jūs atkal redzēt šajā vakarā, mūsu kārtējās vakara sarunās par teoloģiju. Mēs, kā jūs atceraties, turpinam pārdomas par garīguma praksi mīlestības attiecību veidošanā. Bet iesāksim mēs ar lūkšanu, un es tikai atgādināšu vienu no tām raksturvietām, kuru es nolasīju pagājušā reizē šīs mūsu tikšanās sākumā. Un tas ir lasījums 1. Jāņa vēstulē, 4. Nodaļā, 16. Pantā, tur teikts šādi. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā, un Dievs viņā. Mēs sacīsim lūkšanu. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo vakaru, kuru Tu mums esi dāvājis, pateicamies Tev par iespēju būt atkal kopā un domāt par šiem ļoti, ļoti svarīgajiem mūsu dzīves jautājumiem, to, kas ir mīlestība, kā mēs to varam piedzīvot, kā mēs to varam dāvāt citiem cilvēkiem. Un mēs lūdzam, Kungs, ka šīs pārdomas, nepaliek tikai par pārdomām, ka tie nav tikai vārdi, kurus mēs dzirdam un pārunājam un lietojam, bet ka tā var būt mūsu īsta dzīves pieredze. Mīlestības pieredze, kuru saņemam viens no otra, un mīlestības pieredze, kuru patiešām saņemam arī no Tevis. Jo par Tevi ir dota šī liecība, ka Tu esi mīlestība, ka Tava dziļākā būtība ir mīlestība. Mēs lūdzam, Kungs, lai arī šis vakars kaut mazliet, bet var kalpot tam, ka mēs to aizvien skaidrāk ieraugam, saprotam un piedzīvojam. Mēs izlūdzamies Tavu žēlastību, Tavu vadību šim vakaram, mūsu sarunai, mūsu pārdomām, caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Sēdiet. Pagājušas ir 3 nedēļas kopš mūsu iepriekšējās tikšanās reizes. Pagāja ātri? Man nē. Man liekas, ka ir vesela mūžība pagājusi. Ja, es pat neatceros, kad tas bija vairs, kad mēs tikāmies. Man liekas, ka pa to starpu tur ir tik daudz visa kā noticis, lai gan tās ir tikai 3 nedēļas, bet sajūta ir, ka mēs tikāmies tiešām mūžību atpakaļ. Tāpēc dažos vārdos atgādināšu, par ko tad pagājušā reizē runājām. Proti runājām par to, ka senie grieķi jau bija pamanījuši, ka ar dažādiem cilvēkiem mēs atrodamies dažādās mīlestības attiecībās. Ka mīlestības ir dažādas vai varbūt tas tonis ir mazliet citādāks atkarībā no cilvēkiem, ar kuriem mēs esam kopā. Un grieķi runāja par eros, par seksuālo mīlestību, par kais, liekāri. Viņi runāja par storgē, par vecāku un bērnu un radinieku mīlestību. Viņi runāja par filija, kas ir draudzība, kas veidojas sākotnē nepazīstam cilvēku starpā. Un viņi runāja arī par agapi kā tādu visapverošu mīlestību, mīlestību bez nosacījumiem. Un kā zinām, tad kristietībā tieši šis vārds un tieši šis apraksts ir tas, kuru mēs jaunajā derībā visbiežāk sastopam. Dažādas mīlestības, bet atcerieties, to visu vēl sarežģīja 90. Gadu sākumā uzrakstītā grāmata par 5 mīlestības valodām. Gerijs Čepmens rakstīja, ka ne tikai mīlestības ir dažādas, bet mēs tās arī komunicējam vismaz 5 dažādos veidos. Caur apliecinājumu vārdiem, un kādi ir cilvēki, kuriem ir svarīgi dzirdēt vārdus, tikai tad viņi jūtas saņēmuši un sadzirdējuši mīlestību. Kādiem citiem varbūt tie ir mazāk vārdi, bet ļoti svarīgi ir kopā pavadītais laiks, kvalitatīvi kopā pavadīts laiks. Citiem varbūt tās ir dāvanas,
kad es redzu, kad es saņemu kādus apliecinājumus, kas ir fiziski iemiesoti kādas konkrētas dāvanas formā, citiem tie ir mīlestības darbi, kas var izpausties ikdienišķās rūpēs un kaut kādos darbiņos, varbūt pat ikdienā un sadzīvē, un citiem tie ir pieskārieni. Ja mēs nejūtam fiziskos pieskārienus, tad viena daļa cilvēku nedzird mīlestību, nejūt to un domā, ka nav mīlēti, bet vienkārši nesaprot to valodu, jo viņu valoda ir pieskārienu valoda. Un tad mēs pievērsāmies tam, ka, lai kādas būtu mīlestības formas, lai kādā valodā tās tiktu komunicētas, ir kāds nemainīgs saturs, jebkurai šai mīlestībai, jebkurā valodā izteiktai, ir nemainīgs saturs, kurš sastāv no vairākām komponentēm, un ja šo saturu cilvēks nesaņem vai kādu no tām komponentēm, viņš nejūtas piedzīvojis mīlestību. Un tad mēs runājām, kas tad ir šīs komponentes tajā mīlestībā, kura mums būtu jāsaņem. Tās komponentes ir uzmanība, mēs gribam, lai mūs pamana, lai pievērš mums uzmanību, tā ir pieņemšana, mēs gribam justies, ka esam pieņemti, akceptēti, tā ir novērtēšana, ka kāds novērtē mūs, nu tādi, kādi mēs esam, ka kāds mums ir pieķēries, ka mēs jūtam, ka otrs cilvēks ir mums emocionāli pieķēries, tādā veidā mēs jūtamies svarīgi, jo es jūtu, ka esmu kādam nepieciešams un vajadzīgs, un visbeidzot kulminācija jeb virsotne, ka mēs jūtam, ka mums ļauj būt pašiem, tādiem, kādi mēs esam, mums ļauj tādiem būt. Ar to tad tā mīlestības pieredze ir kļuvusi pilnīga. Bet vienlaikus runājām, ka tas ir ideāls. Tas ir, kā tam vajadzētu būt, realitātē tas tā visbiežāk nav. Vai nu mums iztrūkst kādas komponentes, vai arī cenšamies tās nodrošināt, cenšamies tās dot, vai mēģinam saņemt no citiem cilvēkiem, bet ļoti blāvā veidā, ļoti neizteiksmīgā veidā. Un atcerties viena no atziņām bija, un te es atsaucos uz tādu autoru kā Davids Ričo, kurš ir pārliecināts, ka visperfektākie vecāki savos centienos nav spējīgi mums tik pilnīgi mīlestību sniegt. Ja? Nav tādu vecāku, kuri spētu nu, visā pilnībā mums to mīlestību dot. Tāda vienkārši ir realitāte. Mēs dzīvojam tādā pasaulē, kur, diemžēl, tas tā ir. Ja? Lai cik mums būtu labi bijuši vecāki, neviens cilvēks nav spējīgs līdz galam viens pats nodrošināt šādu te kvalitatīvu mīlestību. Un tāpēc viņa atziņa ir, ka jā, ir nepieciešami un pat veselīgi vajadzību piepildījumu saņemt arī no citiem avotiem dzīves laikā. Ja? Nesam saņēmuši no vecākiem, nu tad meklējam, kur ir vēl kādi avoti. Un tad mēs tur mums bija tāds ekskurss par tā saucamo pārneses mehānismu, ja? Ka lūk, mēs mēģinam tad to stāstiņu, to scenāriju, kas mums nav izdevies ar vecākiem, to vajadzību, ko neesam saņēmuši to stāstiņu, mēs cenšamies atkārtot ar citiem cilvēkiem mūsu dzīvē, un tas bieži vien rada problēmas un pārpratumus un sāpes, ja mēs to neapzināmies, šo mehānismu. Un tad tā problēma ir tā, ka nu, netikuši ar to galā, nesaņēmuši to mīlestību, dzīvodam ar to iztrūkumu iekšējo, tā vietā mēs konstatējam tieši pretējus modeļus mūsu egoistiskajā domāšanā, proti tā vietā, lai pievērst uzmanību kādiem cilvēkiem, mēs ignorējam, atsakāmies ieklausīties, mēs baidāmies no realitātes, mēs negribam pievērst tai uzmanību. Tā vietā, lai pieņemtu citus cilvēkus,
mēs cenšamies visu, arī viņus ieskaitot, pakārtot savām vajadzībām. Novērtēšanas vietā mēs sniedzam cilvēkiem kritiku. Pieķeršanās vietā mēs rīkojamies egoistiski vai dažkārt pat ļaunprātīgi izmantojam citus cilvēkus. Un beigās mēs neļaujam viņiem būt tādiem, kādi viņi ir, bet tā vietā cenšamies viņus kontrolēt, manipulēt ar viņiem un pieprasīt visu ko. Un tas lielais jautājums bija, vai kaut ko var darīt lietas labā? Vai ir iespējams pretoties šiem egoistiskajiem domāšanas modeļiem? Un vai ir iespējams kaut kā izmainīt savu iekšējo pieredzi un kaut ko darīt lietas labā. Atbilde bija jā, un tā viena lieta, ko es pagājušā reizē iezīmēju mazliet, ir, ka tā problēma vispirms ir jāierauga. Tas mīlestības pieredzes trūkums sevī vispirms ir jāpamana, jāierauga, jānoformulē pati problēma. Un tas izrādās nemaz nav tik viegli, jo dzīvot realitātē izrādās ir ārkārtīgi grūti, vieglāk ir dzīvot iedomās, ilūzijās, fantāzijās, ir ļoti grūti atzīt patiesību, ieskatīties patiesībai acīs. Tāpēc viena lieta, ko vajag darīt, ja mēs gribam kaut ko mainīt, un tur mums jābūt ļoti godīgiem, vai mēs gribam mainīt, varbūt negribam, varbūt gribam palikt akli, kurli, paralizēti un turpināt tā dzīvot, bet ja gribam mainīt, tad jāpraktizē vērīgums, jākļūst acīgākiem, dzirdīgākiem, atvērtākiem, jāpraktizē vērīgums, uzmanība. Respektīvi, jācenšas būt uzticīgiem realitātei tādai, kāda tā ir. Nemēģināt viņu iztēloties kaut kādu citādāku. Un tā ir viena lieta, un daudziem cilvēkiem tas ir ļoti liels izrāvums, tas ir baigais atklājums, ka tu sāc redzēt lietas, sāc saprast lietas, un tas ir milzu sasniegums, sākt apzināties realitāti. Bet otra lieta, ko es teicu pagājušā reizē, ir, ka mēs sākam arī domāt, līdzi analizēt, domāt, interesēties, lasīt, iedziļināties, mēģināt saprast. Un mēs konstatējām, jā, tā gan ir tāda racionāla nodarbe, bet tā palīdz, jo mēs atrodam pamatojumus un argumentus un nostiprinam tos, nu kāpēc tad galu galā mēs esam uz pareizā ceļa. Ja, jo mēs esam pētījuši to jautājumu un saprotam, ka tur ir daudz ļoti pareizas lietas sacītas, un man ir argumenti, kāpēc es esmu uz pareizā ceļa un kāpēc man šis ceļš ir jāturpina. Un tā trešā lieta, ko var darīt, man šķiet, es to arī minēju pagājušā reizē, proti viena lieta ir kļūt vērīgākiem, pamanīt problēmu, otra lieta ir par to sākt aizdomāties, to analizēt, un trešā lieta ir meklēt pozitīvu emocionālu pieredzi, jo mēs dzīvojam no emocijām. Ja? Mūsu saskarsme ar pasauli notiek tieši caur emocijām. Visi tie impulsi, kurus mēs uztveram no apkārtējās vides, tie pārtulkojas mūsos emocijās. Ja? Ieraugam veikalā atlaides, uzreiz mūsu sirds sāk sisties ātrāk, ja mēs mazliet nosvīstam un saprotam, ātri kaut kas ir jādara, ja, jāiet iepirkties, ja. Vai ieraugam kādu, nezinu, tur agresīvu cilvēku, uzreiz atkal mūsos ir kaut kāda emocionāla reakcija. Respektīvi, mēs tādi esam. Ir daudz radījumi, kuriem nav emocionālas reakcijas, viņiem ir tikai refleksi, tu viņam pieskaries, viņš saraujās, ja. Tur nav emocija, tur vienkārši ir refleks. Ja? Bet mēs esam būtnes, kuras dzīvojam caur to, ka emocionāli reaģējam. Un arī mīlestības pieredze ir emocionāla pieredze. Un
tas svarīgākais secinājums tad būtu tāds, ka lūk, tos egoistiskos domāšanas modeļus, tos automātiskos reakciju modeļus nevar aizstāt ar intelektuālām lekcijām. Diemžēl šo lekciju ieskaitot, ja, ar šo nevar aizstāt emocionālas reakcijas, jo šī ir intelektuāla lekcija. Nu, varbūt mazliet kaut kādas emocijas mēs te jūtam no manis plūst, ja, bet principā tā ir intelektuāla lekcija. Bet egoistiskos domāšanas modeļus, to nepareizo vai aplami funkcionējošo automātisko reakciju var aizstāt tikai ar pozitīvākas emocionālas pieredzes palīdzību. Kur to dabūt? Viens ir meklēt to pie līdz cilvēkiem, kā jau to spriedām, bet, un te ir jāatgādina, nu pat pirms brīža izlasītais Bībeles lasījums, kā kristīgi cilvēki mēs apzināmies, ka arī Dievs, un varbūt nevis arī, bet primāri Dievs ir mīlestības avots. Un tas ir tas, par kuru, par ko mēs tad šovakar mazliet vairāk parunāsim, kādā veidā mēs varam ieraudzīt Dievā šo mīlestību, un kādā veidā tai skaitā Bībele mums atklāja, ka patiešām Dievs ir mīlestība. Un tajā mīlestībā, kas ir Dievam pret pasauli un pret cilvēkiem, un tajā mīlestībā, kura, protams, vispilnīgāk ir atklājusies Jēzu Kristu, jo Kristus, kā mēs zinām, ir neredzamā Dieva attēls, un kā Pāvils raksta, visai Dieva pilnībai labpatika iemājot Jēzu, tad lūk, kā tad visas šīs mīlestības komponentes, par kurām mēs pagājušā reizē runājām, kā tās atklājas Dievā, un kā mēs tad varam kļūt līdzdalīgi pie tām, kā mēs tās varam piedzīvot. Tad par to mazliet vairāk šovakar. Ir vērts ieraudzīt, ka visas minētās mīlestības komponentes patiešām pārliecinoši izpaužas Kristus attiecībās ar cilvēkiem. Tāpēc jau mācekļi toreiz, kad viņi bija kopā ar Jēzu, viņi to secināja. Tas bija secinājums, kuru viņi izdarīja. Dievs ir mīlestība. Kā mēs to zinām? Mēs to piedzīvojām. Mēs to redzējām, mēs bijām tam liecinieki, mēs to varējām piedzīvot savās attiecībās ar Kristu. Uzmanība. Tātad iziesim cauri vēlreiz šīm komponentēm, šīm piecām komponentēm, un paskatīsimies, kā tās izpaužas Dieva mīlestībā. Uzmanība. Uzmanība tātad nozīmē pamanīt otru cilvēku, pamanīt un dzirdēt, ko viņš saka. Kā viņš atklāja savas emocijas? Dažkārt viņš pasaka ļoti maz, dažkārt viņš atklāja ļoti maz. Bet ja mēs esam uzmanīgi iepratīm otram cilvēkam, mēs mācāmies viņu sadzirdēt, mēs mācāmies viņu sajust. Ja? Mēs pievēršam uzmanību otram cilvēkam, un tas nozīmē, ka mēs viņu uztveram nopietni. Tas ir, kā mēs jūtamies arī reāli ikdienā. Nu, tu runā kādreiz ar otru cilvēku, un tu jūti, viņš tevī neklausās vienkārši. Tu jūti, viņš nav pievērsis tev uzmanību. Tu viņam aizrautīgi kaut ko stāsti, tu jūti, viņš nedzird tevi. Viņš neklausās tevī, viņš nepamana vispār tevi. Viņš ir kaut kur citur. Nav patīkama sajūta. Ja? Tāpēc uzmanību pievērst, tas ir pats pamats, ar ko vispār var sākt veidot attiecības. Pievērst otram uzmanību nozīmē viņu respektēt. Un attiecīgi, iedziļināties šajā cilvēkā. Deivids Ričo
cilvēka identitāti salīdzina ar kaleidoskopu. Jūs atcerieties, bija kādreiz, vismaz manā bērnībā, bija tāds binoklīts ar krāsainiem stikla gabaliņiem iekšā. Ja? Un Dēvids Ričo saka, ka identitāte ir kā tādi krāsaini stikla gabaliņi, kuri ir tik daudz, cik viņi ir tajā binoklī, tur nemainās to stikliņu skaits. Bet katru reizi, kad tu pagriez to binoklīti, viņi sakrīt dažādās kombinācijās. Vai ne? Tāpat arī ar, nu, tur veidojas atšķirīgs krāsu salikums un krāsu gamma. Tāpat viņš saka arī, piemēram, mīloši vecāki, kad viņi dzīvo kopā ar saviem bērniem. Ko viņi dara? Viņi vēro savus bērnus. Viņi pievērš uzmanību saviem bērniem un atkarībā no tā, kādā situācijā mēs esam nonākuši, tādu uzmanību viņu arī šiem bērniem pievērš. Ja nepieciešams, tai situācijai sniedz atbalstu. Ja nepieciešams, tai situācijai sniedz padomu. Ja nepieciešams tai situācijai, izsaka brīdinājumu, aizrādījumu. Ja nepieciešams tai situācijai, ļauj bērnam pabūt vienam pašam. Bet tā ir tā galvenā ideja. Vecāki, iepretim saviem bērniem, ja viņi ir patiesi mīloši vecāki, viņi uzmanīgi vēro savus bērnus, kā viņiem iet dažādās dzīves situācijās un atkarībā no tā, kāda ir situācija, viņi viņiem piedāvā atbilstīgas rūpes un savu gādību. Draugi, tieši tāpat Dievs iepretim cilvēkiem. Tieši tāpat Kristus uzrunājot līdz cilvēkus. Bībelē mēs varam novērot, kā dažādās dzīves situācijās un dažādās cilvēka vai cilvēces pat izaugsmes fāzēs, Dieva piedāvājums cilvēkam ir atšķirīgs. Kaut kādās situācijās Dievs uzrunā cilvēkus vienā veidā, kaut kādās situācijās viņš uzrunā cilvēkus citādā veidā. Ar vienā izaugsmes stadijā esošiem cilvēkiem Dievs runā vienā veidā, ar citā izaugsmes stadijā esošiem cilvēkiem Kristus runā pavisam citādā veidā. Ja? Tur nav tāda visu laiku viendabīga runa, tur nav tāds visu laiku tāds viendabīgs signāls no Dieva, tāds ja? Un tad visās dzīves situācijās. Nē, Dievs iepretim cilvēkiem ir kā labi vecāki. Viņš uzmanīgi vēro un atkarībā no situācijas arī uzrunā cilvēkus. Daudzi psalmi par to runā, tieši par šādu Dieva attieksmi iepretim cilvēkiem. Piemēram, 33. Psalmā teikts, Dievs īpatnēji izveidojis visu viņu sirdis un vēro visus viņu darbus. Vai, piemēram, Salmana pamācība grāmatā 15. Nodaļā, tā kunga acis ir visur un tās noraugās kā uz ļaunajiem, tā uz rimtajiem. Tā ir tā sajūta, ka Dievs uzlūko pasauli, Dievs uzlūko cilvēkus, Dievs ir pievērsis savu uzmanību cilvēkiem. Un dažkārt jūs pamanīsiet, ka, piemēram, psalma autors pārdzīvo to, ka viņam liekas, Dievs vairs neuzlūko savus ļaudis. Dievs vairs, viņam ir sajūta, nepievērš uzmanību saviem cilvēkiem. Ja? Un psalma autors to pārdzīvo, ka Dievs vairs neuzlūko, neraugās, nepievērš uzmanību. Redziet, draugi, ja šāda veida uzmanība, proti rūpīga un konsekventa uzmanība, mums bērnībā, piemēram, ir pietrūkusi, ko mēs iemācāmies? Mēs diezgan ātri iemācāmies uzmanību pievērst paši sev. Ja? Maziņš bērniņš, zīdainītis, grib, nezinu, ēst.
Nu ko, viņš nevar aiziet pie ledusskapja, vai ne? Atvērt ledusskapu, uztaisīt savus viesmaizi. Viņš sāk kunkstēt. Viņš iekunkstās vienreiz, otreiz. Mamma nereaģē. Mamma kaut kur ir izgājusi, vai nezinu, viņš tur ir ārā izstumts, kaut kur guļ. Viņš sāk kunkstēt. Nav reakcijas. Ko viņš dara? Kunksts skaļāk. Ja nav reakcijas, viņš sāk aurot vienkārši pilnā rīklē. Ja? Viņš var zils palikt bļaudams. Viņš vienkārši auro, viņš cenšas pievērst uzmanību. Halo, es esmu šeit, es gribu ēst. Dariet ar mani kaut ko, palīdziet man, pievērsiet kāds man uzmanību. Un redziet, ja bērna vajadzības tiek ignorētas ilgstoši, tad bērni iemācās jebkurā vecuma posmā sev pievērst uzmanību. Jebkādiem līdzekļiem, lai kādi tie būtu. Kādi ir līdzekļi, kurus bērni izvēlās ļoti bieži? Viņi slimo, viņi zog, viņi dara visādas blēņas, viņi nemācās. Vai arī dažkārt pilnīgi pretēji. Viņi kļūst izcili. Viņi kļūst asprātīgi. Viņi sāk nodarboties ar kaut kādiem nopietniem hobijiem, kur vajadzīgi ir ļoti liela vecāku iesaistīšanās un līdzdarbošanās. Tie visi dažkārt ir veidi, kā bērns cenšas pievērst sev vecāku uzmanību. Man bija tāds interesants personīgs novērojums, kā jūs zinat, mūsu draudzes jaunieši kādus gadus atpakaļ diezgan regulāri braukāja Ziemassvētkos uz Latgali dažādas ludziņas iestudēdami un rādīdami bērnu namos un vecoļaušu pansionātos. Pašā sākumā tā bija man tāda pirmreizēja pieredze ar jauniešiem. Es arī nebiju bijis tāda veida regulāri bērnu namos un tādos iestādījumos. Un reiz vienā bērnu namā iebraukuši, es konstatēju ļoti pirmo reizi priekš sevis pārsteidzošu lietu. Tagad, nu, visi zina, ka tur atbrauks jaunieši no Rīgas, protams, vai ne, rādīs mums kaut kādu izrādi, tur visi bērni tur zālē sapulcināti un tur sapucēti un visi tur dīdās un gaida, kad nu atbrauks mākslinieki un tā. Un tagad mēs ieejam tajā zālē un tur bērnams, nu visādi vecumi bērni, ja? Mēs iegājām zālē, es biju šokēts, tie bērni momentā sāka darīt visu, lai pievērstu mūsu uzmanību viņiem. Kurš sāk skraidīt un dauzīties, kurš grib iet rotaļās, kurš sāk dziedāt, kurš sāk taisīt akrobātiskus vingrinājumus tur, lec salto atmuguriski, vēl visu, ko dara. Man piekrpēš bija sajūta, mēs esam cirkā. Godīgi, ja? Un tikai vēlāk es sapratu, ka tas ir veids, kā viņi cīnās savā starpā, kuram pievērsīs uzmanību. Tas ir viņu izdzīvošanas jautājums. Viņi, kas ikdienā dzīvo ar savām audzinātājām un auklītēm, kuri tur cīnās par katra svešinieku uzmanību cerībā, ka viņus varbūt adoptēs, paņems ģimenē un tā. Ja? Tas ir viņi ir izkopuši šo līdz perfektumam. Ja? Katrs ir atradis kaut kādu savu īpašo talantu, ar kuru viņš mēģina izcelties. Ja iedziļināšanās un uzmanības pievēršana otram no mūsu puses ir sekla un virspusēji, un mēs negribam baigi iedziļināties tajā otrā cilvēkā, tad visticamāk mēs nepamanīsim to, kas šis cilvēks ir, bet visticamāk ieraudzīsim viņā paši sevi. Ja? Mēs tik sekli skatīsimies uz to otru cilvēku, ka viņš labākā gadījumā kļūs par mūsu pašu spoguli. Un mēs īstenībā paši spoguļosimies viņā. Mēs redzēsim viņā savas problēmas drīzāk nekā to īsto dzīvo cilvēku, kas tur ir. Mēs redzēsim to, ko mēs gribam redzēt šajā cilvēkā.
Tas notiek ļoti bieži, draugi. Daudz biežāk, nekā mēs to domājam. Jo, lai patiešām iedziļinātos, pievērst uzmanību, ieraudzīt otru tādu, kāds viņš ir, tas prasa zināmu piepūli. Gan no mūsu puses, gan arī, protams, no viņa puses, lai viņš vispār sevi parādītu. Ja? Arī tas. Ļoti bieži šī uzmanības pievēršana ir ļoti sekla, virspusēja, un mēs redzam viņā tikai to, ko gribam redzēt. Nekā citādi, bet tieši tāpat ir cilvēka attiecībās ar Dievu. Daudzos gadījumos cilvēki nemaz nevēlas iedziļināties un iepazīt Dievu, kādu to atklāja Bībele un konkrēti Kristus persona. Ļoti bieži, daudz biežāk nekā domājam, mums pilnīgi pietiek ar dažiem stereotipiem, kurus savulaik esam par Dievu iemācījušies, un ar to mums pilnīgi pietiek. Un nestāstiet man tur vēl kaut ko, un nestāstiet man vēl kaut ko, es negribu to visu dzirdēt, man pilnīgi pietiek ar tām dažām, varbūt klišejām vai dažiem stereotipiem, kas man savulaik ir iemācīti. Daudzos gadījumos ar to pilnīgi pietiek, un patiesībā šīs klišejas un stereotipi netik daudz kaut ko pasaka par Dievu, kā par tiem pašiem cilvēkiem. Jo viņi negrib iedziļināties Dievā, viņi negrib atklāt to visu, un viņi dzīvo savās klišejās, bet tas ir, kas ir viņi īstenībā. Tas ir, kas ir šie cilvēki, šīs klišejas, šie stereotipi kaut ko vairāk pasaka par viņiem. Un tajā pašā laikā arī pat tur atklājas Dieva mīlestība. Viņa mīlestības pilnība. Un proti, Dievs ļauj cilvēkiem sevi spoguļoties. Dievs ļauj to darīt. Jo viņš zina, ka cilvēks spēs uztvert Dievu tikai tik tālu, cik viņš to spēs. Dievs to zina. Un viņš ļauj cilvēkam sevi spoguļoties. Un vienlaikus viņš apliecina savu gatavību būt līdzās cilvēkam. Pat ja tas cilvēks negrib iedziļināties Dievā, pat ja viņam pietiek ar tām klišejām un stereotipiem, pat ja viņš nav spējīgs satvert visus Dieva dziļumus, Dievs vienalga vēlas būt kopā ar cilvēku, lai kāds tas cilvēks arī būtu. Lūk, cik lielā mērā un cik tālu Dievs ir gatavs būt pievērsts cilvēkiem, neskatoties uz to, ko cilvēki domā par Dievu, un cik pievērsti vai lielākoties nepievērsti ir cilvēki Dievam. Dievs no savas puses ir pievērsts cilvēkiem. Viņš vēro cilvēkus, viņš ir uzmanīgs pret cilvēkiem, viņš ir gatavs cilvēkus uzrunāt katrās viņu dzīves situācijās atbilstoši tam, kā cilvēki viņu saprot. Un to mēs Bībelē varam redzēt ļoti daudz un bieži. Tā ir viena komponente, kur mēs redzam, gan Dievs vispār Bībelē, gan īpaši Kristus personā, Kristus reti, kad, kā mēs to redzam evaņģēlijos, jā, nu viņam ir tur tādas garākas runas, varētu teikt tādas filozofiskas runas. Bet tik reiz, kad viņš sastopas ar konkrētiem cilvēkiem, kā jūs būsit pamanījuši, viņš runā konkrēti uz šo cilvēku. Un tāpēc mēs kādreiz esam apjukuši. Te viņš saka vienu, te viņš saka kaut ko, liekas, pilnīgi pretēji. Un mēs domājam, kas te ir pretruna kaut kāda, bet nē. Tam cilvēkam bija jādzird tas, tāpēc Jēzus ar viņu tā runāja. Tam cilvēkam bija jādzird pilnīgi kaut kas cits, tāpēc Jēzus viņam teica to. Tas nozīmē, viņš ir pievērsts. Viņš dzird, viņš jūt otru cilvēku. Un viņš saka to, kas viņam ir vajadzīgs. Tāpat kā vecāki iepretim bērniem. Um,
vienlīdzības ideju, kuru kādreiz mēs tā kā tādu vērtību paceļam un sakam, nu, mums ir jābūt vienlīdzīgiem pret visiem. Vienlīdzība tas ir labi, vienlīdzība tā ir vērtība. Bet dažkārt šī vienlīdzība izdara vēl lielāku postu, jo mēs vienkārši ignorējam to, ka cilvēki ir dažādi. Un mēs it kā vienlīdzīgi attiecamies pret visiem. Bet tie, kuriem ir vairāki bērni ģimenē, tie zina, ka brāļi un māsas it kā ir vienu vecāku bērni. Bet ir ļoti atšķirīgi savā starpā. Un ar vienu tu viņam, tev ar viņu jārunā ir tā, un ar citu tev ir jārunā pilnīgi citādā. Un vienam ir drusiņ tāds raksturs, un otram ir pilnīgi citādāks raksturs. Un tev ir jāatrod katram sava unikālā pieeja. Tev ir jābūt pievērstam un uzmanīgam. Citādāk tu to neredzēsi un nesapratīsi. Tāds ir Dievs attiecībā pret mums cilvēkiem. Otra komponente – pieņemšana. Citējot David Richo, mūsu spēja būt tuviem, nu tādā patiešām tuvības nozīmē, mūsu spēja būt tuviem pieaug proporcionāli tam, cik mēs jūtamies droši. Vai ne? Jo drošāka vide – jo mēs esam atvērtāki. Savukārt, drošība primāri ir saistīta ar to, cik autentiski mēs drīkstējām būt un kā tādi bijām pieņemti dzīves sākumā. Tātad, bērnībā mums bija jājūtas jau tad drošiem. Mums jau bija jājūtas, ka mēs tad jau tiekam pieņemti tādi, kādi mēs esam. Un tad mēs varējām justies droši un kā tādi droši arī raudzīties uz pasauli. Ja bērnībā netikām akceptēti, tad vēlāk mēs varētu justies neadekvāti un pat izjust kaunu par sevi. Tāda vienmēr visu mūžu līdzi ejoša neadekvātuma sajūta. Un tāda kauna sajūta par sevi, tā nāk no tā, ka mēs kaut kad agrā bērnībā netikām pieņemti tādu, kādu esam. Līdz ar to, tai pieņemšanai ir ļoti liels iespējas uz atlikušo dzīvi. Un ja mēs nebijām pieņemti, mēs jūtamies neadekvāti, jūtamies nedroši, un nespējam būt tuvi ar citiem cilvēkiem. Mēs esam aizvērti. Mums ir baila atvērties. Jo atkal būs jāpiedzīvo kauns, būs jāpiedzīvo nosodījums. Un tāpēc pieņemšanai pretēja ir moralizēšana. Pieņemšanai pretēja ir moralizēšana. Vai jūs esat pamanījuši jaunajā derībā, Jēzus nekad nemoralizēja un nenosodīja tos, kurus viņš uzrunāja. Viņš pieņēma viņus tādus, kādi viņi bija, pat ja nepiekrita viņiem. Pat ja nepiekrita tam, ko viņi domāja, kā viņi domāja, ko viņi runāja un kā viņi darīja un rīkojās. Augstākais, ko viņš atļāvās, bija viņus brīdināt par sekām. Jā, to viņš darīja. Viņš brīdināja par sekām, kas varētu iestāties, ja viņi turpinās savu līdzinējo dzīvesveidu. Bet viņš nemoralizēja tādā nozīmē, ka viņš viņiem nepārmeta, nekaunināja un nenolika viņus un neteica jūs tur. Pieņemšanas nozīmi cilvēka attīstībā nevar pārvērtēt. Patiešām nevar pārvērtēt. Jo tikai tāds cilvēks, kuru ir pieņēmuši citi, tāds spēj pieņemt savukārt citus. Un tikai tas, kas ir spējis pieņemt pats sevi līdz ar to, tikai tāds jutīsies droši šajā pasaulē, droši un pasargāts, un viņam nebūs iekšējas nepieciešamības darīt pāri citiem cilvēkiem.
Jo mēs daram pāri citiem cilvēkiem, tāpēc, ka paši jūtamies slikti. Tāpēc, ka paši jūtamies nedroši, nenovērtēti, nepieņemti, jūtamies aizvainoti, dusmīgi un tā tālāk un tā joprojām. Un tāpēc nespējam pieņemt citus un dažkārt vēl daram viņiem pāri. Tāpēc sākotnējā pozitīvā pieredze, ja mums tāda ir, tā lielā mērā noteiks visu mūsu vērtības sistēmu. Un tagad ieklausieties, ko Pāvils raksta romiešiem 15. Nodaļā. Tādēļ pieņemiet cits citu, kā arī Kristus mūs ir pieņēmis. Ļoti vienkārši. Tā bija viņa pieredze. Viņš, kāds viņš bija, un mēs zinām, kāds viņš bija, viņš sajutās Kristus pieņemt. Ko vēl? Pāvilam tas nozīmē mīlestību. Tāpēc viņš saka, atcerieties, kā Kristus mūs pieņēma. Piedzīvojāt to, kā Dievs mūs pieņēma. Piedzīvojāt to, kā viņš mūs neļečīja, nemoralizēja, nenolika, bet pieņēma mūs. Nu tad pieņemiet arī cits citu. Nākamā komponente – novērtēšana. Novērtēšana piešķir pieņemšanai dziļuma dimensiju. Tu ne tikai tiec pieņemts un akceptēts, bet tu vēl tiec novērtēts. Ja? Nu tā. Pozitīvi novērtēts. Novērtēt otru nozīmē ne tikai viņu pieņemt, bet saskatīt viņā kaut ko ļoti vērtīgu. Ne tikai, ka tu esi slikts, bet es tev pieņemu. Bet patiesībā tev ir kaut kāda vērtība iekšā. Un tā tiek ieraudzīta. Un tā tiek novērtēta. Un tā tiek pieņemta. Tev ir kaut kāds potenciāls, kur iespējams tu pats vēl nemaz neredzi. Bet tu to sāc sajust tajā brīdī, kad kāds cits tevi ir novērtējis. Ļoti bieži tas tā ir. Tu dzīvo, tu ej pa dzīvi, tu nejūties nekas, jo tev trūks šīs pozitīvās pieredzes. Tev liekas, nu kas es esmu, es nekas neesmu. Bet tad, kad kāds tevi sāk novērtēt, tu pilnīgi jūti, kā tevī mostas šis potenciāls, kā tevī viņš atraisās. Tu pats viņu sāc izjust. Tu sāc pats sevi apzināties kā vērtīgi. Un līdz ar to, tu esi gatavs savā dzīvē, savā nākotnē ieguldīt, lai tā kļūtu vēl labāk. Jo galu galā es taču esmu tā vērts. Cilvēks, kurš nejūtas vērtīgs, kurš nejūtas novērtēts, kāda jēga man kaut ko darīt? Kāda jēga man censties? Kāda jēga man kaut ko mēģināt? Es taču neesmu nekā vērts. Un tad mēs redzam daudzas tukšas, izniekotas, salaustas, pelēkas dzīves. Tikai tāpēc, ka cilvēks nekad nav izjutis, ka viņš ir vērtīgs. Neviens viņa dzīvē nav bijis tāds klātesošs cilvēks, kurš būtu apliecinājis, ka tu esi vērtīgs. Kad Pāvils un Jānis rakstīja, un abi divi turklāt, viens vēstulē romiešiem 8. Nodaļā un otrs 1. Jāņa vēstulē 3. Nodaļā, kad viņi rakstīja, mēs esam Dieva bērni. Tā nebija tikai teorētiska atziņa. Nu, Dievs ir radītājs, mēs esam viņa radījums, tātad viņš ir tā kā tēvs, tātad teorētiski mēs esam tā kā bērni. Mēs esam Dieva bērni. Tā nebija teorētiska atziņa. Tā bija pieredze, kuru viņi bija piedzīvojuši. Tā pieredze viņus pārvērta, atraisīja viņos esošo potenciālu. Un kurš tas bija Kristus?
Tas bija Kristus, kurš viņiem apliecināja, ka viņi ir Dieva bērni. Tas bija viņš, kurš izturējās pret viņiem, kā pret Dieva bērniem. Tas ir kā Jēzus izturējās pret visiem cilvēkiem, kā pret Dieva bērniem. Tāpēc jau tie cilvēki tur, tā sakot, ļima viņa priekšā, tāpēc jau viņi kusa viņa priekšā, tāpēc viņi meklēja viņu, tāpēc viņi gāja viņam līdzi, tāpēc viņi nevarēja bez viņa, jo viņi pirmo reizi sajūta, ka kāds te pret mums izturās kā pret Dieva bērniem, nevis kā pret kaut kādu tur mēslaini vai kaut kādu tur padibenēm vai vēl kaut ko beidzot, kāds pret mums izturās kā pret Dieva bērniem. Tas bija Kristus, kurš ļāva cilvēkiem savā tuvumā sajusties kā Dieva bērniem. Neskatoties uz to, ka visi ārējie parametri uzrādīja pretējo. Grēcinieki, dzērāji, muitnieki, spitālīgie, visas ārējās pazīmes rāda Dieva atstumti, Dieva nolādēti, grēcinieki, nonāks sazin kur. Visas pazīmes rāda. Jēzus vienkārši apliecina pilnīgi pretējo. Jūs esat Dieva bērni. Un tas izmainīja šo cilvēku dzīvi. Un atkal varam salīdzināt to ar labiem vecākiem. Mēs zinām, labi vecāki mīl savus bērnus pat tad, ja viņi ir nomaldījušies, nogājuši no ceļa un varbūt pat kļuvuši par noziedzniekiem. Vecākiem sāp sirds, jā. Vecāki pārdzīvo noteikti. Vecāki redz, ka viņu bērni dzīvo aplami. Dara ļaunu, jā, bet vienlaikus viņi savus bērnus mīl, jo viņš ir viņu bērns. Punkts. Viss. Ar ko tad Dievs ir atšķirīgs? Tieši tas pats. Tā arī Jēzus grēciniekos redzēja Dieva bērnu vērtīgo būtību. Vienalga, kas pa cilvēkiem viņam stāvēja pretī, tie varēja būt liekulīgie farizeji, tie varēja būt intrigas vērtjošie rakstumācītāji, tie varēja būt vienaldzīgie romiešu karavīri, tie varēja būt kolaboracionisti muitnieki. Vienalga, ar jebkuru cilvēku, ar kuru Jēzus sastapās, viņš redzēja šajā cilvēkā Dieva bērna vērtīgo būtību. Vienalga, vai tie cilvēki saprata to, vai nesaprata, vai viņi kaut ko nožēloja pie sevis, vai nenožēloja, Jēzus attieksme bija nemainīga. Un te mums ir droši vien jāatceras, ka cilvēka ļaunuma potenciāla, man mūsos katrā tāds ir, mūsos katrā ir kaut kāds ļaunuma potenciāls iekšā, skaidrs. Bet tam ir lielāka iespēja izpausties, ja cilvēks netiek mīlēts un netiek novērtēts. Tad tas ļaunuma potenciāls ātri vien kļūst redzams un izpaužas. Bet dzīves izlabošana var notikt tikai tad, ja tiek apmierināts mūsu mīlestības pamat vajadzības. Un šajā gadījumā novērtēšana. Mēs esam pamanīti, mums ir pievērsta uzmanība, mēs tiekam pieņemti un akceptēti, un mēs tiekam novērtēti, patiešām novērtēti. Nevis mēs jūtam, ar mums manipulē, nevis mēs jūtam, mums glaimo, nevis mēs jūtam, mums saka kaut ko, bet domā citu. Bet mēs patiešām sajūtamies, novērtēt. Manuprāt, ārkārtīgi reta pieredze, ārkārtīgi reta parādība. Mēs esam gatavi vērtēt, jā, mēs esam gatavi dot novērtējumus, pa labi, pa kreisi, bet lielākoties tie ir negatīvi. Tā ir kritizēšana, ja? Tas egoistiskais domāšanas modelis, tas tur iekšā mūsos sēž. Mēs novērtējam, bet tādā kritizēšanas nozīmē. Bet ieraudzīt, saskatīt, ka tie citi cilvēki ir Dieva bērni. Tas ir kā Dievs raugās uz cilvēkiem.
Tas ir kā Kristus raugās uz cilvēkiem. Mēs esam Dieva bērni. Nākamā komponente – pieķeršanās. Nu, lai cik skaistiem vārdiem tiktu aprakstīta mīlestība, tas ir un paliek tikai vārdisks apraksts. Es jau varu te aprakstīt, ko es arī šobrīd daru. Es vārdiem aprakstu visu to. Tie ir tikai vārdi. Pārmaiņas reālajā dzīvē notiek caur emocionālu pieķeršanos. Tajā mirklī kaut kas sāk vibrēt, tajā mirklī kaut kas sāk notikties. Kamēr ir vārdi, kamēr vienkārši ir vārdi, nekas var nenotikt. Bet tiklīdz kā sajūtam pieķeršanos, tā sākas pārmaiņas. Turklāt šī pieķeršanās te ir jābūt appusējai. Un līdz ar to mīlestības pieredze ir ļoti individuāla un ļoti personiska. Vārdi ir abstrakti, bet pieredze ir ļoti individuāla. Jo tā pieķeršanās, kad viņa notiek, kad viņa sāk rezonēt starp diviem cilvēkiem, viņa ir ļoti personiska un ļoti individuāla. Kā Deivids Ričo raksta, izveseļošanās ir iekšēja līdzsvara atjaunošana. To nevar panākt ar gribas spēku vai rūpīgu notikušu analīzi. Līdzsvara atjaunošanu var panākt ar atvēršanu. Kas ir jebkuras garīgas pieredzes norma. Atvēršanās. Tikai tad, kad atveramies emocionāli, kad sajūtam pieķeršanos, tikai tad kaut kas vispār var notikties. Nav atvēršanās, nav pārmaiņas. Nav atvēršanās, nav mīlestības pieredzes. Ir tikai vārdi, vārdi, vārdi. Kas ir pieķeršanās pretstats? Pieķeršanās pretstats ir atstāšana un distancēšanās. Tā vietā, lai atvērtos, kas, protams, ir risks. Un mēs to zinām jau no bērnības. Un tāpēc arī tur ir tā traģēdija, jo mēs bērnībā bijām absolūti atvērti vecākiem un mums nodarīja sāpīgi. Mēs bijām atvērti un mums nodarīja sāpīgi. Mēs bijām atvērti un mums nodarīja sāpīgi. Un mēs iemācījāmies lēnām aizvērties. Un aizvērušies drošības pēc tāda arī paliekam. Jo, ja tu atvērsies, būs sāpīgi. A, kurš grib sāpes? Neviens normāls cilvēks netiecās pēc sāpēm. No sāpēm atgrūžās, no sāpēm distancējas. Ja? Kas ir interesanti, ja mēs paskatāmies Bībelē, kā tiek aprakstīta Dieva attieksme pret cilvēkiem, tā ir absolūti pieķeršanās. Bībelē viscaur mēs varam redzēt Dieva pieķeršanos, apliecinātu Dieva pieķeršanos cilvēkiem. Un tāpēc nebūsim pārsteigti, ka cilvēku un Dieva attiecības Bībelē nereti tiek izteiktas intīmā veidā. Caur intīmiem nereti pat seksuāla rakstura aprakstiem. Palasiet Sālamana augsto dziesmu. Palasiet Hozejas grāmatu jaunajā tulkojumā. Kur ir par maukām, maucību, maukošanu un tā tālāk un tā joprojām. Absolūti seksuāla rakstura apraksti tiek lietoti, lai izteiktu Dieva un cilvēku attiecības.
Tas apraksts ir, ka Dievs uzlūko cilvēci kā laulības pārkāpēju, kā netiklībā grimušas cilvēkus. Ja? Tāpēc arī šī ļoti skarbā valoda un retorika. Kaut ko līdzīgu, kā jūs zinat, var izlasīt mistiķu rakstos, viņu pieredzes aprakstos. Daudzas sieviešu kārtas mistiķes raksta, ka viņas sevi apzinās kā Kristus līgavas, kā Dieva līgavas un tā tālāk. Atcerēsimies, kā Pāvils raksta Efeziešiem 5. Nodaļā. Cilvēks atstās savu tēvu un māti un pieķersies savai sievai. Un tie divi būs viena miesa. Normāli, to mēs zinām. Šis noslēpums ir liels, viņš turpina. Te es runāju par Kristu un draudzi. Tāda ir Dieva attieksme pret cilvēkiem. Tik ļoti šī Dieva pieķeršanās tiek apliecināta, ka tur tiek lietota šī ļoti intīmā, šī ļoti tuvībai raksturīgā valoda un retorika. Čepmenam, kurš runāja par mīlestības valodām dažādām, viņam visticamāk ir taisnība. Mīlestība var izteikt dažādās valodās, vai ne? Un arī šo mīlestības komponenti, ko sauc par pieķeršanos, arī var izrādīt un nodot un piedzīvot dažādās valodās, dažādos veidos. Gan ar vārdiem to apliecinot, gan ar rīcību to apliecinot, tā arī Bībelē. Dieva pieķeršanās, Dieva mīlestība pret cilvēku, kā tiek apliecināta, kā mēs tur varam lasīt. Tā tiek apliecināta gan verbāli, gan arī fiziski. Proti, kā svētības un auglības apsolījumu, piemēram. Zemes iemantošana, ražas novākšana, bērnu un mazbērnu piedzīvošana, tā Dievs apliecina savu pieķeršanos cilvēcei. Dieva mīlestība nav teorētiska. Tas ir, ko mēs redzam viscauri Bībelē. Tur nav tā, ka filozofi vīri sēž un filozofē, ka Dievs mūs mīl. Bībele viscauri ir iemiesota. Tā rāda, ka tā cilvēka izjūta ir ļoti reāla, tā ir ļoti praktiska, tā ir ļoti dzīvē iemiesota. Mēs iemantojam zemi. Tas ir, kā Dievs mūs mīl. Mums ir mūsu bērni un bērnu bērni. Tas ir, kā Dievs mūs mīl, tā mēs sajūtam Dieva mīlestību. Tā tiek piedzīvota ļoti personīgā un ļoti konkrētā veidā. Bet arī dažkārt izjusta kā pazaudēta, arī ļoti konkrēti un ļoti personīgi. Ja? Tāpēc es saku, pieķeršanās, šī emocionālā atvērtība, šī emocionālā pieķeršanās, mīlestība tādā veidā ir ļoti personīga un intīma lieta, ļoti individuāla lieta. Katrs cilvēks pats atrod savā dzīvē tos apliecinājumus, kā viņš saredz, kā es esmu pieķēries Dievam un kā Dievs ir pieķēries man. Un dažkārt par to nav viegli runāt un vai vispār vajag runāt. Tas tāpat kā mēs nerunājam par to, kā mēs tur guļam ar sievu vai vīru, ziniet, ja, kā mēs tur, ko mēs tur daram. Mēs par to nerunājam. Tas ir kaut kas ļoti personīgs. Un tā arī šīs attiecības ar Dievu, kā es viņas izjūtu savā dzīvē, kas ir tās praktiskās izpausmes, ir ļoti personīga un intīma pieredze. Un visbeidzot, ļaušana otram būt. Tādam, kāds viņš ir. Redziet, cilvēka izaugsmes un nobriešanas process tas attīstības un nobriešanas process
ir saistīts ar individu spēju atraisīties no saviem vecākiem. Cilvēks nevar nobriest, ja viņš nav atraisījies no vecākiem. Lai viņš varētu nobriest, viņam ir jātīsta sevi kā unikālu no citiem atšķirīgu personu. Ja es neesmu atraisījies no vecākiem, es neesmu unikāls un atšķirīgs. Tad es esmu auglis joprojām, ja, savu vecāku, savus mātus auglis. Bet, lai mana attīstība un briedums varētu notikties, man ir jāatraisās no vecākiem un jāizveido sava unikālā personība. Problēma ir tajā, ka daudz no mums ir izauguši tādās ģimenēs un tādos apstākļos, kur būt tādam, kāds tu esi, tajā brīdī nav ļauts. Tev nav ļauts meklēt, pētīt, eksperimentēt. Tu nedrīksti būt tāds, kāds tu esi. Ir jāpielāgojas vecāku vēlmēm, gaidām, uzstādījumiem. Liek piebilst ļoti bieži nereālām gaidām un nereāliem uzstādījumiem. Bet, ja tu to nedari, tu riskēji zaudēt vecāku labvēlību. Ko tad bērni dar? Viņi izveido viltus patību. Viņi izveido viltus patību. Viņi pielāgojas vecākiem, viņi runā, ko vecāki grib dzirdēt, viņi uzvedas, kā vecāki grib dzirdēt. Un vienlaikus tas, kas viņš ir, tas paliek kaut kur apslēpts un apsekts. Un rezultātā tāds cilvēks ir bloķējis pieeju pats savām emocijām. Viņš nemaz nezina, kas viņš ir. Viņš nemaz nezina, ko viņš vēlas. Viņš pat nezina, kā viņš jūtas. Pirms dažām dienām mans kolēģis Induls Paiči atgādināja man kādu anekdoti, kur viņš bija lasījis kaut kur. Daudz dzīvokļu mājas, pagalms, pagalmā smilškastē spēlējas bērni, un pēkšņi no kaut kāda tur loga atskan mamma sauc bērnu. Vienalga kādā vārdā tur. Jūrīti! Jūrīti! Viņš tur spēlējis, nav sadzirdējis vai ignorē. Jūrīti! Kas ir māmiņ? Vai es esmu izsalcis, vai man gribas iet gulēt jau? Ja? Kā man tagad jājūtās? Ja? Jo tu taču zini labāk. Kas man ir, kā man ir jājūtās? Ja? Tā ir anekdote, bet vienlaikus tā ir reālā dzīve. Vecāki uzskata, ka viņi zina labāk, kā bērns jūtās, ko viņš grib darīt, kad viņš ir izsalcis, kad viņam jāiet gulēt, un tā tālāk un tā joprojām. Rezultātā izaug cilvēks ar viltus patību, kurš nezina, kas viņš ir, ko viņš vēlas. Viņš zina, kā dzīvot un uzvesties, lai citi būtu ar viņu apmierināti. To viņš ir iemācījies perfekti. Tas ir skaidrs. Viņš momentā nolasa un pielāgojas. Ja? To viņš māk. Bet redziet, tā kā reālajā dzīvē apstākļiem ir tendence mainīties visu laiku, tad tā rezultātā tie citi cilvēki piepeši varbūt par mani var atklāt kaut ko neapmierinošu un varbūt pat atņemt savu labvēlību man. Tad ko es daru? Tad šis cilvēks visu savu spēku, visu savu enerģiju novirza tam, lai kontrolētu situāciju. Ja? Lai kontrolētu situāciju. Lai tikai nenotiek kaut kādas tādas izmaiņas, kuru rezultātā kaut kas nepatīkams par mani tiks atklāts, kā rezultātā no manis novērsīsies. Tāpēc es kontrolēju situāciju un veltīju tam visu savu spēku un enerģiju.
Un nonākot saskarsnē ar citiem cilvēkiem, šāds cilvēks ar laiku grib kontrolēt pilnīgi visu, arī tos citus cilvēkus. Neļaujot viņiem, jau viņiem būt tādi, kādi viņi ir. Tas, protams, notiek neapzināti. Šo cilvēku vada nedrošība par savu statusu, bailes pazaudēt labvēlību. Un rezultātā mēs sastopamies ar cilvēkiem, kur absolūta kontrole ir ne tikai līdzeklis, bet beigās arī mērķis. Ja? Man ir vienkārši jākontrolē pilnīgi viss. Dievam nav bail pazaudēt cilvēku labvēlību. Dievs ir veselīgs, ar veselīgu pašapziņu. Viņam nav bail pazaudēt cilvēku labvēlību, viņam nav bail par savu statusu, līdz ar to viņam nav izmisīgas vēlmes kontrolēt un manipulēt ar cilvēkiem. Nē, viņš nekontrolē un nemanipulē ar cilvēkiem. Rezultātā viņš ļauj cilvēkiem būt tādiem, kādi viņi ir. Radītājs ļauj cilvēkam augt, veidoties, pētīt, meklēt, apšaubīt, eksperimentēt, attīstīt savu unikālo personību un kļūt aizvien patstāvīgākam. Tas ir tieši tas, ko Dievs grib redzēt pie cilvēka. Jūs zināt, ka ļoti bieži mēs mūsu kristīgajā vidē akcentējam Jēzus aicinājumu kļūt kā bērniem. Ne? Jā, mums ir jākļūst par debesu tēva bērniem, taču tikai ar vienu mērķi, ar to novērtēšanas pieredzes, tās dēļ, lai mēs sajustu un apzinātos Dievu mīlestību. Tas ir, ko nozīmē aicinājums kļūt par Dievu bērniem. Atvērties Dievam, lai sajustu, ka viņš mūs patiešām mīl. Mēs esam Dieva bērni. Tas iedod mums pamatu zem kājām. Tas iedod mums pozitīvu novērtējumu un pozitīvu identitāti. Un tad klausieties uzmanīgi, mēs esam aicināti kļūt par Dieva bērniem, bet ne palikt par tādiem. Tādā nozīmē, ka nepalikt mazi bērni. Gluži pretēji. Ieguvuši to jauno identitāti, ieguvuši to mīlestības pieredzi, mēs tiekam aicināti augt un kļūt nobriedušāki, atbildīgāki, patstāvīgāki. Tieši par izaugsmes trūkumu bija norūpējies vēstules ebrejiem autors. 5. Nodaļā viņš raksta. Laika ziņā jums gan pienāktos jau būt par skolotājiem, bet kādam atkal jums ir jāmāca Dieva mācības pamatpatiesības. Tā vietā, lai ēstu stipru barību, jūs aizvien vēl dzerat pienu. Nevienam, kas pārtiek no piena, nav patiesības vārdu pieredzes, jo viņš ir zīdainis. Bet pieaugušajiem pienākas stipra barība, jo tie ir ievingrinājuši uztveres spēju atšķirt labu no ļauna. Tātad viņi ir pieauguši, viņi ir patstāvīgi, viņi lemj paši, domā paši, redz paši, spēj paši. Nekavēsimies vairs pie Kristus mācības sākuma, dosimies pretī pilnībai. Ļoti skaidrs uzstādījums. Mēs esam aicināti kļūt par Dievu bērniem, bet nepalikt par tādiem, kļūt par pieaugušiem Dieva sekotājiem. Un ļoti zīmīgu
virzību var novērot vecajā derībā. Šī atziņa jau kādreiz ir izskanējusi mūsu draudzē, bet atkādināšu vēlreiz, jo tuvāk vecās derības iesākumam, jo lielāka ir Dieva iniciatīva un atbildība. Jo tuvāk vecās derības noslēgumam, jo lielāka iniciatīva un atbildība tiek sagaidīta no cilvēka. To ir novērojuši paši ebreju teologi. Tā atziņa nāk no ebreju, pašu ebreju vidus, no jūdu vidus, ka tur ir šī attīstība. Sākumā Dievs par visu gādā, par visu rūpējas, visu nosaka, un visai vecai derībai cauri, tā atbildība aizvien lielāk tiek uzticēta cilvēkam. Un lai cik tas nav pārsteidzoši, vecās derības turpinājums, kā zinām, ir jaunā derība, kura iesāks ar neparasto vēsti, ka Dievs ir kļuvis par cilvēku. Dievs cilvēkā. Dieva būtība, vērtības, uzskati ir internalizēti, lietojot tādu dīvainu svešvārdu, gluži kā bērns, šajā gadījumā fiziskais bērns, laika gaitā to izdara ar vecākiem. Bērns savus vecākus it kā uzņem sevī. Viņš viņus internalizē. Viņš pārņem viņu vērtības, spriedumus. Viņš viņus padara par iekšējiem vecākiem. Tāpat garīgā nozīmē cilvēks piedzīvo to, kā Dievs kļūst par iekšēju piedzīvojumu. Nu, pat izgājām cauri visām mīlestības komponentēm, ieraudzījām, cik precīzi Dievs, Dieva mīlestība šīs komponentes realizē, pauž. Tātad cilvēka izaugsmes pamatā ir mīlestības virzošais un formējošais spēks. Bez šīs pieredzes izaugsme un briedums nav iespējams. Tad lūk, kā kristīgi cilvēki, mēs dzīvojam ar to pārliecību, ka ikvienas cilvēciskās mīlestības izpausmes avots un pirmsākums ir meklējams Dievā. Vispirms viņa varenībā un viņa labvēlībā pret savu radību. Līdz ar to, draugi, ļoti, manuprāt, it kā vienkārši un tai pašā laikā būtisks secinājums. Jebkurai garīgai praksei ir jābalstās tajā mīlestības pieredzē, kuru mēs piedzīvojam savās attiecībās ar Dievu. Tāpēc noderīgas un praktizējamas ir visas tās garīgās metodes, kuras palīdz mums šīs attiecības uzturēt. Un Dieva mīlestību apzināties. Ja jūs apzināties Dieva mīlestību lasīdam Bībeli un Bībeles stāstus un emocionālos stāstus un spējat iejusties šajos stāstos un spējat dzīvot līdz šiem stāstiem un spējat identificēties šajos stāstos ar sevi un ieraudzīt tajos Dieva mīlestību, lasiet Bībeli. Tāpēc tā grāmata ir uzrakstīta. Lai palīdzētu mums uzturēt šo mīlestības pieredzi un sev to atgādināt atkal un atkal un atkal un atkal. Ja jūs apzināties un izdzīvojat un piedzīvojat un sajūtat Dievu mīlestību dievkalpojumos, caur lūkšanām, kas tiek sacītas, caur svētā vakarēdienas sakramentu, kas tiek kopībā piedzīvots, caur mieras veicienu, kuru jūs tur saņemat, caur grēku piedošanas pasludinājumu, caur roku uzlikšanu. Ejiet uz dievkalpojumiem. Apmeklējiet dievkalpojumus. Ja jūs Dievu mīlestību izjūtat un apzināties caur to, ka jūs varat runāt ar Dievu, lūkšanas, lūdziet Dievu. Runājiet ar viņu, kratiet viņam sirdi, kliedziet uz viņu, rājieties ar viņu, sūdziet viņam savas bēdas, sakiet viņam paldies, runājiet ar Dievu.
Dariet to. Ja jūs Dievu mīlestību apzināties klusēšanā, pēdējā laika modernās tendences mūsu draudzē, klusējiet ar Dievu. Kādreiz paklusēšanā var vairāk sajust mīlestību nekā nemitīgā runāšanā. Mēs zinām, jo tuvākas ir cilvēka attiecības, jo mazāk vārdu jālieto. Un tas, ka tev ir, piemēram, dzīvē cilvēks, draugs vai draudzene, pie kura tu vari vienkārši aizbraukt, un jūs pasēžat. Nekas nenotiek. Nav jātarkš, nav tur jārunā, nav tur jāizliekās, nav tur jāpierāda sevi. Jūs vienkārši aizbraucat un pasēžat. Kas var būt labāks? Tajā klusēšanā jūs piedzīvojat pieņemšanu un akceptēšanu. Ja tas jums atgādina un ļauj piedzīvot Dievu mīlestību, klusējiet kopā ar Dievu. Ja jūs Dievu mīlestību jūtat kalpošanā, brīvprātīgā iesaistīšanā kaut kādās aktivitātēs, kur jūs varat redzēt, kā tiek palīdzēts cilvēkiem, kā citi cilvēki jums saka paldies, un ka jūs redzat visu to lielo kopību, kā tur cilvēki iet un darbojās un palīdz, un tā rezultātā mainās dzīves, un jūs sakat, lūk, Dievu mīlestību darbībā, kalpojiet. Iesaistieties kalpošanā. Ja jūs jūtat, ka Dieva mīlestība jūs sasniedz, kad jūs esat kopā ar līdzīgi domājošiem cilvēkiem, kad jūs jūtat, jūs varat dalīties savās atziņās, varat filozofēt un izvirzīt teorijas un atklāt kaut ko jaunu un apstiprināt to, par ko esat pārliecināti. Pulcējieties kopā, nāciet kopā, esiet kopā ar līdzīgi domājošiem cilvēkiem. Jebkuras prakses, kas vien mums apliecina un atgādina par Dievu mīlestību. Tas viss ir jālieto. Deivids Ričo savā grāmatā, kad pagātne ir tagadne, pievērš uzmanību vēl dažām specifiskām nodarbēm, kuras gan noteikti jau iekļaujas manis nu pat aprakstītajās. Viņš to formulē varbūt mazliet citādāk nosaukšu. Viņš saka, mēs no apzinātības pozīcijām izvērtējam savas attiecības. Tas ir viens veids, kā lietas sākt redzēt, ka tu tā no tāda vērīguma, no tādas apzinātības pozīcijām nu, vērtē, redzi, pamani attiecības. Mēs bez iebildumiem pieņemam realitāti. Ir tā, kā ir. Mēs pieņemam to, kā ir. Mums ir visas iespējas kaut ko darīt, ja mēs gribam mainīt. Bet mēs tur nesprēgājam, mēs nemēģinam iebilst, mēs nemēģinam tur... Nē, ir tā, kā ir. Tā var kļūt par izvēles pozīciju. Mēs varam kustēties uz priekšu. Bet sākumam ir jābūt, ka mēs to pieņemam. Mēs ieraugam to, kur mēs stāvam. Un mēs pieņemam bez iebildumiem. Tādā nozīmē, ka mēs nemēģinam aizbēgt, mēs nemēģinam protestēt un izlikties, ka tas mūs neskar. Nē, ir tā, kā ir. Mēs praktizējam labvēlību, viņš saka. Praktizējam labvēlību. Mēs zinām, ko nozīmē būt cilvēkam. Nav nemaz tik viegli. Mēs zinām, ko nozīmē dzīvot realitātē. Ļoti grūti. Tāpēc mēs redzam cilvēkus, kuriem ir tik grūti dzīvot realitātē. Un mēs praktizējam labvēlību pret šiem cilvēkiem. Pret sevi tai skaitā. Arī labvēlību pret sevi. Mēs pateicamies par svētību. Mēs redzam, ir tik daudzas epizodes mūsu dzīvē, nav mūsu nopelna tajās. Nemaz. Un par šo svētību mēs esam bez gala pateicīgi. Nav tajā visā, ko es ikdienā saņemu, piedzīvoju. Mana nopelna tur varbūt absolūti nav.
Un mēs pilnveidojam un nostiprinam garīgās prakses sasniegumus. Ja? Mēs tur pa kripatiņu esam kaut ko iemācījušies, mēs to pamanam un mēģinam to nostiprināt, mēģinam pie tā pieturēties, mēģinam to atkārtot atkal un atkal, kamēr tas kļūst par ieradumu. Ja? Bet droši vien vietā ir atgādināt, ka tas viss ir process. Tā viss ir mācīšanās. Ja? Tas nav tā, ka mēs bijām beidzot uz otro lekciju, tur mācītājs mums pateica, 5 punktus pielikām pie ledusskapja, nu tad tagad no rītdienas cita dzīve. Nu nē, protams. Tā ir mācīšanās, tas ir process, kurā, kā mēs ceram, notiks kāda attīstība. Un proti, ka ar katru dienu, kurā mēs piedzīvosim un apzināsimies Dieva mīlestību, ka ar katru tādu dienu mēs sajutīsimies par kripatiņu drošāki, par kripatiņu pārliecinātāki, lai tad no apzinātības pozīcijām izvērtētu savas attiecības ar cilvēkiem. Ka mēs nebaidīsimies vairs no realitātes. Ka mums nebūs bail no tās apzinātības, jo mēs jau būsim drusciņ drošāki un drusciņ pārliecinātāki. Tas tā kā bērni mazi, kad jūs izvedat viņus pavisam maziņus pastaigāties, paši sēžat parkā saulēna diena, bērniņš līdzi, un bērniņš, ko dar, viņš dodas izmeklēt pasauli, izpētīt pasauli. Un viņš iet, un viņu interesē lapiņa nokritusī, un tur gliemezīts rāpo, un tur putniņš aizskrēja, un ko bērns ik pa laikam dara? Viņš atskatās atpakaļ, vai mamma joprojām ir, vai mamma joprojām smaida, Un ja viņš nokrīt, tad pirms raudāt, viņš ko dara? Paskatās uz mammu. Ja mamma ir izbijusies, viņš arī raud, skaidrs, jo nav, ir noticis kaut kas slikts. Ja mamma saka, ir kā zaķīti noķēri, ja? Tad viņam varbūt tur sāp, viņš ir nobrāzis, bet viņš arī mēģina smaidīt, tāpēc, ka mamma taču saka, ka viss ir kārtībā. Ja? Tas ir precīzi, kā bērns jūtas. Ja viņš jūtas drošs un pārliecināts, Viņš iet aizvien tālāk izmeklēt pasauli, izpētīt to. To ceram arī mēs. Savās attiecībās ar Dievu sajutušies viņa mīlēti, mēs ceram, ka mēs jutīsimies drusciņ drošāki un drusciņ pārliecinātāki un mazāk baidīsimies no realitātes. Mēs ceram, ka mums līdz ar to, jo dienas, jo mazāk būs iebildumu pret dzīvi un pret realitāti, kāda tā ir. Jo mēs spēsim viņu izturēt. Ja. Jo drošāk mēs būsim, jo pārliecinātāk mēs būsim, jo skaidrāk mēs lietas redzēsim, jo mēs varēsim viņu vairāk izturēt. Un līdz ar to mums būs mazāk iebildumu. Pret realitāti, kāda tā ir. Mēs ceram, ka šajā pārmaiņu procesā mēs saņēmuši un apzinājušies Dieva labvēlību, ka mēs aizvien brīvāk to spēsim dot arī citiem cilvēkiem. Jo ja es saņemu, un es saņemu, un saņemu, un saņemu, un es jūtu, man ir, man pietiek, tad man nav žēl iedot arī citiem. Jo mazāk ir man pašam, jo kopāks es esmu. Jo grūtāk man ir padalīties. Bet ja es jūtu, ka man ir un plūst, un es zinu, tas būs vienmēr tā, jo tas ir, kā Dievs pret man attiecās, tad man līdz ar to nav grūti, man kļūst aizvien vieglāk, un es varu aizvien brīvāk to sniegt arī citiem cilvēkiem. Un šajā procesā mēs ceram, ka aizvien skaidrāk saredzot realitāti, mūsos pieaugs pateicība par svētību, ko piedzīvojam. Jo mēs arī to sāksim redzēt aizvien vairāk. Mēs viņu neredzējām līdz šim. Mēs kurnējām, mums viss bija slikti, nekas mums nebija tā, kā mēs gribam. Mēs dzīvojām nīgri un tādi sakumpuši un tādi
aizdomīgi pret visu, bet jo skaidrāk mēs redzēsim realitāti, jo vairāk pamanīsim arī to svētību. Un mēs ceram, ka mēs neatlaidīsimies un iesim aizvien uz priekšu, jūsdami prieku un gandarījumu par savu izaugsmu. Ka mēs jūtam, mums izdodās, mums sanāk, ir, mēs esam uztaustījuši, kas tas ir. Mēs esam sajutuši to garšu, mēs esam sajutuši to dzīvību. Un mēs sakam, tas ir tas ceļš. Pa to es gribu iet. Mīlestības ir dažādas, valodas ir dažādas, saturs ir viens ar vairākām komponentēm. Tā mums ļoti pietrūkst, tā vietā mums ir daudzas aplamības galvās, to visu var labot, to ieraugot, drosmīgi ar to konfrontējoties, to pētot, to analizējot, to saprotot, meklējot emocionālu pieredzi pie citiem cilvēkiem, bet pavisam noteikti smeļoties emocionālo mīlestības pieredzi Dievā. Jo viņā tās ir visvairāk un tā ir vispilnīgākā. Visās šajās komponentēs Dievs piedāvā savu mīlestību absolūti. Līdz ar to, jebkura garīguma prakse, kuru mēs veicam, būtu jāizvērtē no tā izejot, vai tā mums ļauj apzināties šo Dievu mīlestību. Nevis tāpēc, ka tas ir moderni, nevis tāpēc, ka visi tā dara, nevis tāpēc, ka tā ir pierasts un tā ir jādara, nevis tāpēc, ka ko par mani padomās, ja es tā nedarīšu, vai man ir varbūt izdevīgi kaut ko praktizēt un darīt, bet jebkura garīgā prakse būtu jāvērtē no tā, vai tā man ļauj skaidrāk apzināties Dieva mīlestību. Un te visas tradicionālās prakses ir pieejamas, te visas mūsdienu prakses ir pieejamas, ja vien es saredzu tajā visā, ka tas uztur, palīdz uzturēt manas attiecības ar Dievu. Un, ka mēs saprotam, tas būs process. Soli pa solīti mēs šo procesu iesim. Lūk, draugi, tik tālu, kaut kā divās pilnās lekcijās, divos pilnos vakaros, jums izstāstīju šķiet visu patiesību, vai ne? Nu, nekā netrūkst no patiesības, ja? Vai jums ir jautājumi par šo visu? Komentāri, iebildumi. Es gribēju jautāt. Jā. Tomēr tā ir, kā saka, Dievs, man liek vairāk cilvēkam, kas cilvēks pēc manis, jo pašlaik ir tāda situācija. Tad ir kārkārt ir daudz robežu situācijas, un mīlestībā arī ir to ciešanā. Yes.
Es pilnīgi piekrītu, ka šobrīd, un patiesībā nekad nav bijis citādāk, vienmēr visā pasaulē kopumā kaut kur cilvēki atrodas ļoti nopietnu izaicinājumu un apdraudējumu priekšā. Tikai es gribu atgādināt, ka lielāko daļu no šiem izaicinājumiem un apdraudējumiem radām mēs paši. Tieši savas mīlestības trūkuma dēļ. Precīzi kā reizi savas mīlestības trūkuma dēļ mēs apdraudam citus cilvēkus, mēs daram pāri citiem cilvēkiem, un tas ir, kā mēs rīkojamies. Ja mēs skatāmies uz globālo pasauli, ko mēs varam izdarīt šeit? Tur. Ko mēs, piemēram, šeit sēdošie, varētu izdarīt Sīrijai par labu? Paņemt katrs pa automātam, braukt uz turieni, šaut nost tos visus. Vienu lietu pirms kāda laika ierosināja Baptistu baznīca. Kurpju kastēs sīriešu bēgļu bērniem aizsūtīt dāvanas, zīmuļus, papīru, par to, par ko bērni priecātos. Izcila iniciatīva. Vai visi no mums piedalījās tajā akcijā? Visi? Nē. Lielākā daļa? Nē. Kādi? Jā. Visi? Nē. Līdz ar to mēs varam kaut ko darīt mūsu iespēju ietvaros un mūsu iniciatīvu ietvaros. Mēs kaut ko varam darīt cilvēkiem otrā pasaules galā. Pavisam noteikti. Tāpat kā savulaik, kādi cilvēki no cita pasaules gala palīdzēja mums. Atceros 90. Gadu sākumu. Bija teoloģijas students, teoloģijas fakultātē. Saņēmām humpalas. Mēs bijām laimīgi, ka mums atsūtīja kādu kasti, kur iekšā bija kaut kādi saldumi bērniem. Atceros, kā šodien braucu mājās ar velosipēdu, bija jābrauc kaut kā 11 km, man ap kaklu bija divi milzīgi ruļi ar tualetes papīru. Es braucu mājās lepns. Es biju dabūjis divus ruļus tādus, ja? Tādas virtenes ar tualetes papīru. Cilvēki otrā pasaules malā sūtīja mums šeit dzīvojošiem. Mēs to novērtējām bez gala. Mēs varam rīkoties līdzīgi. Un otra lieta, ko mēs varam darīt šeit, redzēdami to ārprātu, kas notiek pasaulē. Mēs varam apņemties vismaz tik daudz, ka mēs šeit mēģināsim dzīvot citādāk. Mēs nevaram izkontrolēt to, kas notiek Sīrijā. Mēs nevaram izkontrolēt to, kas notiek Austrum Ukrainā. Mēs nevaram izkontrolēt to, kas notiek Āfrikā. Mēs varam mēģināt apņemties šeit dzīvot citādāk, mācīties dzīvot citādāk, lai šeit nenotiktu līdzīgas lietas. Daudz vai maz šāda apņemšanās? Ļoti daudz. Kāpēc? Tāpēc, ka ļoti grūti. Mēs izrunājām šīs lietas divās lekcijās. Bet tā ir dzīve. Lai šo piedzīvotu, dzīve paiet. Lai šo īstenotu, visa dzīve jāiegulda. Nav viegli, tas nav niecīgs ieguldījums. Bet ja mēs pacenstos, tad varbūt būtu viens pleķīts uz zemes,
kur mēs teiktu, tu te ir mazliet citādāk. Mēs nevaram uzņemties atbildību par visu pasauli. Bet atcerēsimies to, ka lielākā daļa traģēdijas, nelaimes un viss pārējā rodas mūsu nemīlestības un mūsu nevēlēšanās kaut ko mainīt dēļ. Vēl kādi komentāri? Jautājumi? Droši. Kad tad? Ja ne tagad. Atgādiniet. Nu, labi. Precīzi šis. Tieši tā. Tieši pieņemšana un tieši novērtēšana ir primārais impulss, kas ļauj otram augt. Nevis viņa kaunināšana, nevis viņa audzināšana, nevis norādīšana, nevis manipulēšana, nevis purna bāšana peļķītē kā sunītim, ja? Bet precīzi pieņemšana un akceptēšana un novērtēšana ir primārais impulss, kas ļauj līdz cilvēkam augt. Kamēr tā nav, augšana nenotiek. Visi, kas izvēlās citu stratēģiju, tas ceļš ir lemts neveiksmē. Tad mēs tikai dabūjam aizvainotus, dusmīgus, konfliktā esošus cilvēkus. Tā ir pat ne augstprātības, bet arī, jā, bet kontrolēšanas pazīme. Ja? Mēs gribam nokontrolēt otru cilvēku. Mēs gribam nomanipulēt ar otru cilvēku. Mēs gribam padarīt viņu par normālu. Ja? Attiecīgi viņam pasakot, tu esi nenormāls šobrīd. Ja? Ja? Es ļauju, es tevi padarīšu par normālu. Ja? Un ar to uzstādījumu jau pamatā viss ir beidzies. Grūti, šausmīgi grūti. Nav viegli. Labi. Dalamies. Tad izjūtam to robežiņu. Starp dalīšanos un manipulēšanu. Ja? Kur viņa ir? Ļoti netverama, ļoti smalka, tik smalka, ka apmānam pat paši sevi. Ja? Un apmānam bieži vien, kāpēc? Tāpēc, ka nepazīstam vispirms jau sevi. Domāju, ka gribu tikai padalīties. Īstenībā gribu kontrolēt. A to neredzu, tāpēc, ka nepazīstu vēl pats sevi. Bet ticiet man, ka tu sāc redzēt, kļūst tik interesanti. Reāli. Kļūst tik interesanti. Realitāte
ir daudz interesantāka par mūsu fantāzijām. Jo mūsu fantāzijas ir klišejiskas, mūsu ilūzijas ir melnbaltas lielākoties. Realitāte ir daudz interesantāka par mūsu fantāzijām. Droši. Jo, ja dalīsieties, to varēs just. Un otrs to novērtēs. Ja? To varēs just, un otrs to novērtēs. Tāda ir realitāte. Ja? Tāda ir realitāte. Un es piekrītu un es gribētu akcentēt, ka varbūt īpaši šajos laikos, nu kaut kā ir tā, es esmu dzirdējis no daudzu cilvēku puses, varbūt tādu zinām neapmierinātību, ka tagad pa to, nu, pa to vērīgumu, pa to meditāciju, nu ko var ņemties ar visu to, ja? Nu tas ir kaut kas tāds moderns un pēdējā laikā, nu tāds, tāda modes lieta, bet es domāju, ka kāpēc viņa ir, nu nosacīta modes lieta, manuprāt, tā iemesla dēļ, ka tieši pēdējos laikos, ja arī to visu impulsu, kas novērš uzmanību, ir tik daudz, ka tev ir jāliek kaut kas pretī, apzināti jāsāk likt kaut kāda prakse pretī, jo ja tu vienkārši ļaujies, tad tie milzīgie impulsi tev vienkārši aprī, ja? Un tev ir apzināti jāliek pretī kaut kāda prakse, jo padomu laikos, televizorā pāris raidījumi, rādio pāris raidījumi, vakar pasaciņu bērniem, ja? Viss, ārā pagalmā bumbu padauzīt, kaut kur kaut kādas blēņas padarīt, punkts. Šajos laikos nenormāls impulsu daudzums visapkārt. Ja? Mēs esam tā izkaisīti un saskaldīti, ja? Ka mums apzināti ir jāliek kaut kas pretī, lai savāktos. Ja? Un tāpēc es domāju, ka tas nav pārspīlēti, ka mēs patiešām meklējam kaut kādus apzinātus veidus, kā palikt tajā klusumā, kā tajā troksnī neapmaldīties, nepazust, kā saglabāt to savu integritāti iekšējo. Ja?
Tāpēc, manuprāt, nenovērtēsim par zemu šīs garīgās prakses, tā skaitā. Labi, draugi, paldies par jūsu pacietību un tad jau līdz kādai citai reizei. Mēs varētu tad varbūt ar lūkšanu noslēgt. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par pārdomām, kas mums ir bijušas iespējamas. Mēs pateicamies par to, ka varbūt mazliet plašāk esam varējuši paraudzīties un varbūt arī mazliet dziļāk uz kādām it kā pierastām un vienkāršām un pašsaprotamām lietām. Mēs pateicamies, ka esam varbūt varējuši atklāt kaut ko no jauna, par ko aizdomāties, ko paņemt līdzi pārdomām un vērošanai savā dzīvē un savā ikdienā. Bet pār visam mēs lūdzam, kungs, ka mums neietu seceni tava mīlestība, ka mēs tavu mīlestību varētu piedzīvot daudzos un dažādos veidos, arī mūsu draudzē pie visa tā, kas šeit notiek, ko mēs šeit darām, ka mēs šo mīlestību varētu mācīties piedzīvot arī viens pie otra un to kaut nedaudz saņēmuši sevī paturēt, paglabāt un vairot, un spēt dot arī atpakaļ citiem cilvēkiem. Mums bieži vien pietrūkst padomu, mums bieži vien pietrūkst mūsu spēku un iedrošinājumu, tāpēc to mēs, Dievs, lūdzam no Tevis, jo pie Tevis ir visa šī pilnība, un uz Tavu žēlastību un svētību mēs paļaujamies. Un visu sevi liekam Tavās rokās, kad lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Paldies, paldies, paldies.